tā. Ja? 18 pārlostas jaunieši pacietīgi apgūst mezglu siešanas un tīklu lāpīšanas prasmes. Jānim tas nesagādā nekādas grūtības, jo pats ejot tēvam līdzi jūrā. Cenšos uztaisīt, nu, sasiet šplejs. Tas nozīmē šplejs. Kad, ja pārtrūkst jūrā striķis, lai viņi varētu sasiet kopā, viņš ir izturīgāks par parastos. Nu, kā saka, parastos striķis, viņš iztur vēl lielāku svaru. Man teica, ir zvejnieks, jā, bet es... Nē, esmu palīdzējis. Viņiem īpaši tā, mezglošanās vai tīkla lāpīšanās, vai kas tāds. Tagad tu esi apgūst tās prasmes, tagad varēsi palīdzēt. Viņš jau man to paši teica, ka vasarā būs jāstrādā. Mezglu siešanas meistarstiķus jauniešiem atklāja pieredzējis jūras vilks Haralds Lukševics. Savulaik viņš arī gatavojas pārvilosniekus populārajam konkursam Vai tu mīli jūru, kurā gūta neviena vien uzvara. No plakanais mezglus, ja viņi sies... Tā iznāk sūkmezglus. Jūs redzat, sūkmezglus. Ja viņi sien kā vajag, tā pavisam citādāk. Zveju tīklu lāpīšanas process nebūtu nav tik vienkārši, kā šķiet raugoties no malas. Renards atzīst, ka to darot pirmo reizi. Radinieki zvejnieki ir. Un krustēvs zvejnieks pašlaik ir. Tad jau droši vien tās iemaņas ir atdušās kaut kā iedzimts. Esi redzējis, kā to darīja, arī pats jau iepriekš esi darījis tīklus lāpīs. Nebija iepriekš lāpīs. Es biju redzējis, ka kaimiņš lāp tīklus vienīgi. Pārlostas jaunieši sešās nodarbībās izzinājuši un apguvuši ne tikai senās zvejniecības tradīcijas, bet arī izstrādājuši biznesa plānus, kas nākotnē ļaus piesaistīt finansējumu. Ka idejas ir vērtīgas un noteikti es vēlētu viņiem īstenot šīs idejas, jo tas viņiem būtu gan par labu gan kā izaugsmai pašiem, gan arī kā varbūt pāvilosas un seno tradīciju attīstīšanā un mācīšanā atkal citiem cilvēkiem. Sāk Drēmne, Edvīns Svēls, Aizputs televīzija.